Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no 1. Pētera vēstules, 1. Nodaļas, kur 3. Pantā tā mēs lasam. Slavēts, lai ir Dievs, mūsu Kunga Jēzus Kristus Tēvs, kas savā lielajā žēlastībā mūs ir atdzemdinājis dzīvai cerībai caur Jēzus Kristus augšām celšanos no mirušajiem. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, mēs apzināmies, ka Tu šajā pasaulē esi klātesošs ikvienā cilvēkā, ikvienā laikā, ikvienā vietā. Bez Tavas klātbūtnes nekas nevar pastāvēt un būt. Un tāpēc mēs droši zinām, ka Tu mūs pazīsti, ka Tu mūs zini un zini mūsu ceļus labāk pat par mums pašiem. Jo mēs brīžiem esam aizdomājušies vai aizmiguši, brīžiem mēs redzam, brīžiem neredzam, brīžiem mēs esam klāt un reizēm esam savās fantāzijās un iedomās ļoti tālu. Bet Tava klusā, uzticamā klātbūtne nekad nemazinās un nekad nebeidzās. Tu esi bijis ar mums vēl pirms mēs tapām mātes miesās, kad mēs vēl bijām tikai nodoms Tava iecera. Un Tu esi bijis kopā ar mums katru mūsu dzīves mirkli kopš tā brīža, kad mēs esam sākuši savu ceļu šai pasaulē. Jā, Tu mūs zini un pazīsti. Un tas ir arī viens no Taviem lielajiem vēstījumiem, kad Tu nāc šajā pasaulē kā Jēzus. Ne tikai Tu tādā veidā atklāji mums sevi un pietuvojies mums, lai mēs katrs varētu Tevi atšķirt, pazīt, zināt, kurā virzienā skatīties, lai Tev tuvotos. Bet Tu parādīji, ka Tu dzīvo pilnu cilvēka dzīvi. Tu ej cauri visiem pārbaudījumiem, ciešanām, nogurumam, sāpēm un grūtībām, kas reizēm cilvēka dzīve raksturo. Tādā veidā mēs zinām, ka mēs varam nākt pie Tevis ar visu, kas mūsos ir. Ne tikai, lai Tevi slavētu, Tev pateiktos, kaut gan arī tādas sajūtas mūsos raisās, kad mēs apzināmies, ka atkal esam varējuši nodzīvot šo dienu, ka mēs esam dzīvi, ka mēs varam Tevi uzrunāt, ka mums ir šāda privilēģija Tevi meklēt un atrast. Bet Tu gribi, lai mēs nākam ar visu, kas mūsos ir, arī ar tām grūtajām un sarežģītajām lietām. Un Tu, Kungs, arī labāk par mums zini, ka pati tumšākā un lielākā tēma cilvēka dzīvē ir šis lielais jautājums, bet kas tad ar mums kopumā notiek? No kurienes mēs nākam, bet vēl vairāk, kurp mēs ejam? Kas ir cilvēka dzīve? Ko nozīmē tās noslēgums un ierobežojums? Vai tas nozīmē to, ka tur tālāk nekā nav? Jeb gluži otrādi. Varbūt šī dzīve ir tikai iesākums kādam daudz lielākam, svarīgākam uzdevumam. Un tāpēc mēs Tev pateicamies šovakar it īpaši par šodienas lozungu vārdiem, kur apostols Pēters tik ļoti skaidri mums atgādina, ka atkal Kristus ir šeit atslēga. Ka viņš ir ne tikai dzīvojis cilvēka dzīve, ne tikai pieņēmis visus tās nosacījumus, bet viņš mums ir parādījis šo turpinājumu. Viņš pats ir dzīva liecība tam, ka ar nāvi nekas nebeidzas, ka tavā priekšā patiešām neviens nav miris un neviens nav aizmirsts, jo tu esi visur, tu esi kopā ar mums vienmēr un visur, un tas attiec ne tikai uz laiku, bet arī uz mūžību. Kristu, mēs redzam to, ka Tu par mums neaizmirsti, ka Tu vienmēr to, ko Tu esi radījis, to, ko Tu esi veidojis, paturi savā sirdī, savu acu priekšā. Un tādā veidā, kā Pēters to saka, mēs esam atdzemdināti jaunai cerībai. Mēs esam piedzimuši kā vēlreiz, esam piedzimuši šajā lielajā atziņā un žēlastībā. Atziņā, ka mēs drīkstam paļauties uz Tevi vienmēr un visur. Ka mēs varam mācīties, pamazām nebaidīties, bet uzticēties. Un tiešām, Kungs, ja mēs to saprotam par šo pašu lielāko cilvēka dzīves izaicinājumu un biedu, tad cik daudz vairāk mēs varam ar paļāvību skatīties uz daudzām citām lietām, savā
vai savu mīļo cilvēku dzīvē. Mēs pēkšņi atrodam pamatu zem kājām, un šis pamats ir tas, ko tu esi darījis Kristu. Šis pamats ir šī atklāsme un pieredze par to, ka tava mīlestība, kas mūs ir radījusi, veidojusi, uzturējusi, ka tā nekad nebeidzas un nekad nebeigsies. Un tāpēc mēs esam drošībā, tāpēc mēs ceram, tāpēc mēs nākam pie tevis ar lūkšanām, kā tādi, kas zinām, ka tu mūs dzirdi, kas paļaujamies uz tavu nodomu, uz tavu klātbūtni, uz tavu darbību. Tev mēs uzticam gan sevi, gan savus mīļos, gan mūsu zemi, gan visu šo lielo pasauli. Kungs, dod mums atkal mieru šai naktī, ļauj mums atkal celties un dzīvot, bet pār visam darīt to tajā mierīgajā, uzticības pilnajā paļāvībā, uz ko mūs aicina tavi vārdi un tavs brīnumainais darbs, ko tu esi darījis caur Kristu. Bet pār visām lietām, visas savas vajadzības mēs ieliekam tajos vārdos, ko Kristus pats mums ir mācījis, un ko viņš mūsos turpina lūgt un sacīt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.